Pie Salacgrīvas tilta sāksies pamatīga rosība. Nemitīgi piebrauc un aizbrauc kravas mašīnas. Ar kuģī darbinieki visu laiku uz upē esošās platformas piegādē nepieciešamos materiālus. Tiek būvēts pagaidu tilts. Šobrīd tātad notiek pagaidu tilta balstu izveide. Tas ir metāla caurulis, ko iegremdē ar celtni, iegremdē ūdenī. Un tad ar vibro iegremdētāju viņus tālāk iedzina līdz pat 5 metriem gruntī. Tādā veidā veidojot šos te balstus. Šobrīd lielākie izaicinājumi ir vairāk. Viens no tiem pagaida tilta būvniecība. Līdz 15. augustam jāpabeidz visi darbi upes gultnē, jo tad stāsies spēkā liegums nārstošanas dēļ. Otrs izaicinājums ir teiksim, cietā grunts, kas šeit atrodas šajā teritorijā, jo vecā tilta teiksim, balsts tika guldīta tieši uz grunts. Mēs esam izvēlējušies tādu nopietnāku risinājumu, ka mēs urpsim tātad pāļus šajā dolomītā. Nu, tad konstrukcija būs tāda pamatīgāka un kalpos, es domāju, ilgāku laiku. Pēc 15. augusta darba neapstāsies, sāksies pagaidu tiltu montāžu. Esam tātad paņēmuši ar Latvijas valsts ceļu labvēlību. Esam paņēmuši divus pagaidu tiltus no valsts materiālām rezervēm. Vienu no Cēsīm, vienu no Jēkabpils. Mēs šobrīd veicam šo te tiltu remontu, jo viņa nebija pārāk labā stāvoklī. Katrs no tiltiem bija 100 metru garš, mums ir vajadzīgi 164 metri. Un tad nu, mēs no šiem abiem tiltiem mēģinām izveidot pašu tādu labāko konstrukciju. Strādnieki izceļ, ka karstās vasaras dienas viņiem netraucē veikt darbus, jo ārzemēs ir nācies strādāt pat plus 40 grādos. Galvenais izaicinājums ir tas, ka mums atšķirība no jauno tilta būvniecības, parastas jauno tilta būvniecības, mums šeit ir trīs posmi. Pirmais tas arī izbūvēt pagaidu tiltu, pēc tam demontēt vecu tiltu un tikai pēc tam uzbūvēt jauno tiltu. Tas ir izaicinājums galvenais. Pēc pagaidu tiltu montāžas paveikšanas sāksies Salacgrīvas tilta būvniecība. Tikmēr vietējie iedzīvotāji atzīst, ka viņiem ir prieks beidzot redzēt aktīvu būvniecību. Es pati esmu no Salacgrīvas un es zinu, ka vienkārši pārvietojoties pa šo tiltu regulāri, nu jūtam ir gan tā vibrācija, nu gan nu kad tas vecais tilts ir diezgan tomēr tāds, nu teikšu šaubīgs. Bailīgi nav iet pāri. Nu bailīgi gluži ne, bet tā doma, ka kādu brīti kaut kas var kādu reizi kaut kas varētu notikt, ir nu jā, tā sajūta ir tāda. Pašlaik satiksmi par pagaidu tiltu, kas izmaksā aptuveni 1 miljonu eiro, plānot šā gada septembrī. Visa projekta izmaksas ir nepilni 15 miljonu eiro bez PVN. Un darbs jāpabeidz līdz nākamā gada rudenim. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.